Re, viss ēters ir te! Bet Rīgā un Rīgas apkārtnē šodien bija spēkā sarkanais vēja brīdinājums, jo tika gaidītas vēja brāzmas ar spēku pat līdz 32 metriem sekundē. Rīgā un Rīgas apkārtnē arī lielākie vētras nodarītie postījumi un par tiem plašāk kolēģa Ģirts Virbuļa reportāžā. Stiprā vēja dēļ meteorologi šo pēcpusdienu Rīgā bija izsludinājuši sarkano brīdinājumu. Dažiem tas kalpoja par signālu palikt mājās un lieki neriskēt, bet citiem tieši otrādi – pamudinājums doties izbaudīt vētru pie jūras. Šis ir ritīgi traks vējš, un es pirmo reizi pie jūras, ka tik traki ir. Atbraucām paslīties, nedomājām, ka būs tik traki. Pilnīgi suns bija jāieliek šeit iekšā. Viņam patīk, bet vējš pārāk liels man baguļu neaizpuš. Priekšpusdienā Rīgā vējš vēl nebija sasniedzis vētras spēku, bet jau sastrādāja pa kādam nedarbam nolaust koku veidā, ko ugunsdzēsēji gan ātri likvidēja, kā piemēram šo koku pie bērnu dārza Purvciem ielā. Ap pusdienlaiku vējš pieņēmās spēkā un attiecīgi ar vien lielāku un bīstamāki kļuva arī postījumi. Stiprākās vēja brāzmas galvaspilsētā tika reģistrētas īsi pirms 14:00, kad ziemeļu-ziemeļrietumu vēja ātrums brāzmā sasniedza 27,7 metrus sekundē pilsētas centrā un 30 metrus sekundē pilsētas ziemeļos. Tā ir spēcīgākā vētra Rīgā kopš 2005. Gada janvāra. Fiksēti vairāk gadījumi, kad koki uzgāzās uz automašīnām un ēkā. Stirnu ielā kāds krītošs koks ietriecās daudz dzīvokļu mājā, apskādējot balkonus. Uzslišal šūmu. Pasmatrēl v akno. Izdzirdēju ārā troksni, paskatījos pa logu un tur kokas gāžas. Tā ļoti lēni viņš krīt. Aizķēra balkonu 5. Stāvā. Mūsu balkonu mēs dzīvojam 2. Stāvā. Aizķēra tikai ar zariem. Pat logi palika veseli, bet 5. Stāvā gan balkonu margas iznīcināts pilnībā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas šodien līdz 16:30 bija saņēmis ap 200 izsaukumu. Tas ir divreiz vairāk nekā piekdienas vētrā. Laika posmā no 16:30 aptuveni līdz 3:00 intensīvi ienāca izsaukumi, gan drīz vai katru minūti kāds izsaukums vai pat vairāki. Tā kā diezgan, un arī ugunsdzēsēji glābēji pārvietojoties no vienas izsaukuma vietas uz citu, pamanīja notikumus un jau tādā veidā arī jau novērsa postījumus, kurus var pat iespējams pat vēl nebija paspējuši pieteikt. Visvairāk izsaukumi bijis Rīgā un Jūrmalā, lielākoties tie saistīti ar lūzušiem kokiem vai atrautām ēku konstrukcijām, kas rada apdraudējumu apkārtējiem. Viesulis savu posta darbu pastrādājis arī pret Dievnam. Doma baznīcai atrauc jumta gabals. Ap 16:00 elektroapgāde bija traucēta aptuveni 20 000 sadales tīkla klientu. Vislielākās problēmas ar elektrību šobrīd ir Bauskas, Salkrastu, Jelgavas un Kuldīgas novados. Diemžēl šoreiz vētrai bijis arī letāls iznākums. Ap 14:00 pēcpusdienā Jūrmalā krītoši zars traumējis padzīvojuši sievieti, kur no gūtajām traumām gājis bojā. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.